Kā gan bērndārs bērni var tikt uz bibliotēku un iepazīties ar jaunākajām grāmatiņām, ja viņu darba diena ir tikpat gara, cik bibliotēkai? Skruntas bērnu bibliotēkas darbinieces ir atradušas risinājumu. Viņas grāmatiņas saliek čemodānā un reiz mēnesī dodas uz bērndārs pašas. Šāda iecera tiek īstenot jauno septembra un visi iesaistītie atzīst, tā ir attaisnojusies. Vairāk stāsta Skruntas televīzija. Tā koferī saglūst skaistas bilžu grāmatas par princesēm, dinozauriem un citiem dzīvniekiem, dažādiem pasaku tēliem un mašīnām. Nedrīkstot aizmirst arī par multiņu varoņiem. Tāpat koferī vieta atvēlēta pašai jaunākajai bērnu literatūrai. Kad koferis pilns, Skruntas bērnu bibliotēkas darbinieces dodas uz netālu esošo bērndārzu Liepziediņš. Ideja reiz mēnesī doties pie bērndārza bērniem, nolūkot kādā seminārā. Iemesls pavisam vienkārši. Nu, kā lai bērns tiek uz bibliotēku un iepazīsts ar krāšņo grāmatu pasauli, ja uztars bērndārzā līdz 5-6 vakarā, un tad bibliotēka jau slēgta. Savām audzinātājām es piedāvāju šo iespēju, un neviena nebija pretī, jo tiešām patīk bērniem. Kā jums gāja lasīšana? Labi. Atkal aizmirsāt kāds mājās grāmatu, ja? Nu nekas. Labi. Es domāju, ka dažiem ir tā apziņa, ja jau visreiz esmu lasītājs, esmu pieregistrēts, man ir pienākums pret grāmatu, man ir pienākums pret bibliotēku, un šo grāmatu var izlasīt, un es domāju, ka pirmās grāmatas noteikti mājās tik 10 reizes izšķirstītas un izlasītas priekšā. Ja? Es izvēlējos par Džeku Lausku. Kāpēc tieši tādu? Tāpēc, ka man tā multeni mājās. Vai tu bieži lasi grāmatīs? Bieži. Kāpēc tev patīk lasīt? Tāpēc es gribu mācīties skolā, tad būs vieglāk. Sākumā bērni izvēlējās tās grāmatas, kur viņi zina, kuras viņiem ir mājās, ir kā zināmās, bet nu jau ar vien vairāk tās svešās grāmatas. Bibliotēkārs brauc pie 5-gadniekiem un 6-gadniekiem. Jaunākajiem vēl izvēlēto grāmatiņu izlases priekšā kāds no radiniekiem, bet 6-gadnieki burtus kopā jau sasauc paši. Audzinātājs atzīst, ka bērnu lasīt prasmes ir uzlabojušās, un bibliotēkārs ar jaunām grāmatām gaidīts ar nepacietību. Ieva Benfelda, Lans Peršavits, Skruntas televīzija.